Priekšnams dzīvajā. Nu kā ir? Rokas vēl trīc? Nu jā, bišķiņ jau ir trīc. Nē, vajag forši. Viss sanāca tā kā bija ieplānots. Jā, katru reizi ir kaut kā citādāk, bet mans patīkās. Šodien 31. augusts, rīt 1. septembrs. Tas nozīmē, ka gribot vai negribot, tas rudens nu, nāk un tuvojas. Saki, vai tev ir tādi lielie plāni rudenim? Jā, ir, protams. Nu, pirmkārt, man ir pirmklasnieks šogad, jā, man jāpalaiž savus dēliņus skolā. Tas jau liels plāns jau. Varēšu sākt mācīties no jauna? Varēšu sākt no jauna mācīties, jā. Bet plāni ir, man ir septembrī divi koncerti, viens no tiem jau šo svētdien. Un pēc tam būs Limbažos, vēl nevaru pateikt, kurā datumā. Bet, nu, mēs organizējam un kopā ar ģitāristi Lūciju Sičevsku uzstāšos. Šodien bija Voldemārs, man arī, nu, man ir daudz draugu un vispār forši, ka viņi man visu atbalsta. Starp citu, tu pieminēji Lūciju un, ja nemaldos, un tas stāsts ir precīzs, tad jūs iepazināties ar viņu Bauskā. Pavisam tikai nesen šovasar. Jā, tieši tā. Man viņa ieteica, tā kā albumā man iespēlēs ģitārists Reins Jaunais, ļoti populārs jau mūsdienās, un viņš man ieteica Lūciju, un es ar viņu satikos, un tas bija kā, nu nevar teikt, ja, starp sievietēm tur kaut kāda milsti no pirmās skata, bet nu, tas bija tāds bija. Kā dvēseles māsu, es viņu sajūtu kā savu dvēseles māsu, jo, ka mēs varam kopā darboties. Jā, tu savu mūziku sauc par meditatīvo mūziku? Jā, tā ir meditatīva, jo tā iekļauj lūkšanas, gan arī katrā dziesmā ir kāda lūkšana, un tāpēc tā ir meditācija, ka viņu var ar klausītājiem kopā dziedāt. Nu, saki man, ar ko tev visvairāk paliks šī vasara atmiņā, neskaitot karsto laiku? Nu, Bauska stasti noteikti. jā. Tāpēc, ka tur tu uzstājies koncertā uz raidījuma priekšnams skatuves? Skatuves, un man bija iespēja izpildīt pilnīgi visu savu albumu. Tas bija 40 minūšu uzstāšanās priekš manis, tas bija ļoti daudz ar savām dziesmām. Un vai bija kaut kas tāds, ko tu ņēmi vērā un tā kā, nu, saprati tā, vajadzētu kaut ko pamainīt, vai viss ir labi? Nu, kaut kāda pieredze noteikti tika gūta? Tāpat grūti pateikt. Nu, bieži vien skatītājs saka, viņiem patīk, ka es vairāk parunāju. Nu, jo es tā kā dalos tajā savā dzīves pieredzē un kāpēc tā katra dziesma ir tieši tāda. Un to es, bet to es vairāk daru tajās meditācijās, kur nu, tā kā es atskaņoju visas dziesmas un iepazīstinu vairāk ar savu dvēseli klātesošos. Vai vasaras ieturos tev jau ir radušās arī jaunas dziesmas, un kas ir tas, kas tev iedvesmo? Nu, kā tie teksti atnāk pie tevis? Nu, viņi atnāk tad, ka es kaut ko meklēju sevī tā ļoti. Un pagaidām es vēl esmu nu, tādā uz viļņa ar šo albumu, bet man jau ir domas jā, pa Ziemassvētkiem, ka es vēlos sacerēt programmu Ziemassvētkiem. Ilze, es saku tev lielu paldies un vēlreiz atgādinām 18 nedēļas. Mēs parasti šādus māksliniekus savā raidījumā saucam par veterāniem. Skan labi, vai ne? Jo tas ir godam nopelnīts. Un mēs arī vēlamies atstāt tev piemiņu no mums ar mūsu šefa parakstu. Īsts autogrāfs nav noviltots. Tas paliek tev. Mēs varam parādīt. Tāds lūk vimpelītis. Un savukārt, tu paraksties mums šeit, jo visi šie plakāti, nu nevelti mēs te liekam parakstīties, jo visi šie plakāti arī nonāk Radio SVH mūsu galerijā pie gaiteņa sienām. Tur visi mākslinieki, kur viesojas, var arī redzēt un ielūkoties, kādi tad ir jaunie mākslinieki un arī paši jaunie mākslinieki atnākot uz Radio SVH, var papriecāties par to, ka jā, es te esmu un savas pēdas esmu ielicis Latvijas mūzikā un Radio SVH ēterā es esmu skanējis. Pēdas uz atgriešanos un, kā teikt, uz nepazīšanu. Tieši tā. Nepazušanu. Saku tev lielu paldies, Ilzīt, jā, lai tev paldies. Turpmāk arī veicas.